Re, viss ēters ir te! Asa, Leila Rasima, apsajamūda saimas deputātis Omata Pīnokumus, Latvijas tautas priekšā sviņaigi sūlu. Būt uzticēga Latvijai, stiprinot tos suverenitāti un latviešu valodu kai vīņaigu valsts valodu, aizstāvēt Latviju kai neatkarīgu un demokrātisku valsti, savus pīnokumus pildēt gudprotīgi un pēc labokos apziņas. Es apsajamu ievērot Latvijas satversmi un likumus. Paldies, aicinu parakstīt svinīgo solījumu.